Sveiki! Esam Drifta halē Rīgā un šodien aizsākam jaunu, interesantu un atraktīvu tradīciju. Drifta dueļus. Pirmais mūsu drifta dueļa pāris ir Aigars Grāvers un Vaiva Runce. Tie ir pilnīgs kokteils, ar mašīnai ir priekš pieziņi tā, pagriez pieziņi tā, un motocikli vispār ir. Te ir tā kā no motocikli bremze, gāzi nav tā kā no motocikla, bet motociklam, teiksim, pirms līguma parasti bremzē, lai nosvērtu viņš slīpi, ir jābremzē pirms līguma. Tā kā nē, mašīnā pagriez pieziņi nē, ar priekš pieziņi jā. Nu, es nezinu, te pilnīgs kokteils, mišums. Tikko pamēģināju izbraukt drifta trasi, kādas sajūtas, kā vērtēju savas izvedes. Nu, pagaidām man tās izredzes liekas švakākas tikai tāpēc, ka man ir mētels garš. Un paldies Dievam, man tagad ir cimdi. Tā kā apģērbs varbūt pievīju šoreiz, bet man vispār viss ir diezgan labi. Dodamies uz startu. Jā. Un aiziet, bez nekāda problēma. Jā. Tas, kurš uztaisīs 360, varēs uzvarēt. Okay. Manā skatījumā, jo tas ir diezgan grūti to uztaisīt. Protams, bet tiklīdz tu vienreiz uztier to asumiņu, tā tas vairāk jau, teiksim, neko jaunu no tā tu neiegūst. Balsoju par Aigaru, ka viņam izstāstīja, kā jābrauc pareizi, un ar katru nākošo līkumu viņš sāka braukt pareizāk, pareizāk un pareizāk. Tāpēc, manuprāt, izaugsme ir vairāk svarīga nekā iemācīties vienu triku un viņu darīt katrā līkumā. Es piekrītu Raivim šajā ziņā, tikai tāpēc, nu, kad arī ieklausījās un ir tā izaugsme. Bet kā vispār meitenei sanāca? Meitenei sanāca ļoti labi, bet meitene vairāk izgāja uz prieku. Uz šovu? Uz šovu, jā. Visu laiku griez savus 360. Jā, es pilnīgi piekrītu, ka Aigaram tomēr bija tā izaugsme lielāka, bet tiešām, nu, mēs šeit tiešām arī par prieku domājot. Tiešām Vaiva, tiešām daudz priecīgāk aizbrauks mājās. Nu tā, žūri, jums aiz muguras izteica visu, ko viņi par jums domā. Mēs to redzēsim. Jūs to redzēsiet pēc tam, un žūrijai ir vērtējums. Elīne! Lai būtu! Nu saki, kam ir otrā vieta? Un otro vietu iegūst Vaivā! Hurrā! Bet Vaivai, tā kā viņai ir otrā vieta, lai tev būtu izaugsme mācīties, ir dāvu kartes. Paldies! Bet Aigars cīn, ka tu esi mācījies. Tev ir izaugsme vajag. Viņa ļoti jautri, jā. Tas jau būs jautri. Smiles, smiles.